Nākamgad arī darīsim visu ar prieku. Darīsim? Īslītes pamatskolā Bauskas novadā mazpulku kopā sanākšana ir īpaša. Šajā pagastā mazpulcēnu kopu nav, un Bauskas novadā darbojas tikai viens. Tāpēc tas ir labs iemesls organizācijai iepazīstināt ar savu darbošanos un aicināt savā lokā jaunus bērnus. Visas nedēļas garumā pirmkārt jau iepazīstās viens ar otru, otrkārt attīsta dažādas prasmes iemaņas, uzzina kaut ko vairāk par lauksaimniecību, kas ir mūsu organizācijas viena no pamata tēmām. Pārgājieni, ekskursijas, visdažādākās aktivitātes, iepazīstot vēsturi, gūstot arī jaunas prasmes un dibinot arī kādu jaunu draudzību. Tā ir mazpulku pulcēšanās pamatdoma. Man patika viss nodarbības – pārgājieni, rokdarbi. Mēs taisījām no pārstrādājumiem, audumiem, no visiem pārstrādājumiem, ko varēja izdarīt. Man liekas, ka visvairāk patikās nakstrasīte, jo man vienkārši liekas baigi forši. Un laikam man arī patikās taisīt rokas spēdzes, jo tagad man ir vienkārši atmiņa no nometnes. Un mana mamma ar tēti satikās mazpulkos, tāpēc laikam man ģimenei mazpulki ir ļoti svarīgi, tāpēc es arī pati gribēju iestāties mazpulkos. Mazpulki Latvijā darbojas kopš 1929. Gada, pārņemot ideju no Amerikas Savienotajām valstīm, lai veidotu lauksaimnieku audzināšanas organizāciju. Mūsdienās mazpulku galvenais mērķis ir veidot atbildīgus zinātkārus un aktīvus jauniešus. Ir ļoti jauki, ka mazpulki darbojas pa visu teritoriju un ir iespēja satikties ar jauniem cilvēkiem, radošiem. Tomēr mazpulku skaits Latvijā samazinās. Ja 2021. Gadā to bija 1470 Latvijā, tad šogad jau tikai 1280. Slēdz šīs mazās lauku skolas, kas ir nenovērtējums atbalsta punkts mums kā organizācija, kurā darboties, jo mūsu formāts pieļauj arī to, ka mēs darbojamies pilsētās, taču tas, ko mēs esam ievērojuši, ka tas lielais iegūms patiesībā ir šiem lauku bērniem, kuriem nav tik daudz iespēju. Noslēdzoties nometnē Īslīcē, jau tiek domāts par nākamo vietu pēc gada, cerot, ka tad mazpulcēni būs vairāk. Everita Muciniece, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.